Šonedēļ Jēkabpilī norit nozīmīga Latvijas-Vācijas pašvaldības sadraudzības konference. Konferences mērķis ir veicināt sadarbību, domu apmaiņu un nostiprināt partneru attiecības Latvijas un Vācijas pašvaldību starpā. Also ich denke, es ist ganz wichtig. Es ist ja auch schon eine lange Tradition, da es die sechste Konferenz ist. Und es ist A, eine Begegnungsstätte, wo man Meinungen austauscht, aber die ja nun gute Tradition der Städtepartnerschaften weiterentwickelt. Vācija mums ir ļoti svarīgs partners Eiropas Savienībā. Un jā, tāpēc ir ļoti laba lieta, ka šī konference katru gadu notiek. Vienu gadu viņa notiek Vācijā, tad vienu gadu atkal Latvijā kādā vietā. Un šī sadarbība jau iet ilgus gadus, un es domāju, ka viņi ir apusēji produktīvi. Konferencē ir ieradušies arī Jēkabpils sadarbības partneri no Vācijas pilsētas Melles. Notiekošā konference ir veiksmīga platforma, lai aktivizētu un nostiprinātu esošo sadraudzību, kā arī ieinteresētu Melles pārstāvjus pilsētu radošākai sadarbībai. Šī sadarbība tāda līdz šim, nu viņa bija tā kā uz tādiem diviem vaļiem, izglītība, kultūra, sports. Tas būtu viens valis, otrs it kā nākotnē arī kaut kāda saimnieciskā darbība, projekti un viss, kas ar to saistās. Nu, diemžēl tas otrs valis, šie saimnieciskā sadarbība un projekti, nu, viņš nav neviens realizējies, jo pirmkārt, Vācu pusei absolūti tas nav varbūt vajadzīgs, kas mums ir vajadzīgs. Un līdz ar to mēs nevarējam tādos projektos, kas tieši saimnieciskajā dzīvē kaut kādu infrastruktūras uzlabošanai piedalīties. Bet izglītība, kultūra, sports un jaunieši, nu, tas ir tas tiešām mūsu pietiekoši augsta līmeņa. Ļoti žēl, ka vienīgais ir pazudis viena tāds laba lieta, šī bērnu jauniešu nometnes, kur bija jaunieši gan no Melles, gan no Polijas, gan arī no Krievijas, no Latvijas. Bet es šodien darba grupā par to runāšu, un es domāju, ka šīs lietas būtu jāpaceļ augšā un jāturpina. Jā, es domāju, ka šī sadarbība, protams, noteikti turpināsies tik ilgi, kamēr viņa abās pusēs būs interesi šo sadarbību turpināt. Ir ļoti daudz jautājumu, kas attiecās uz sociālo sfēru, uz tieši pašvaldību darbu. Mēs šodien jau klausījāmies referātu par publisko privāto partnerību, par dažādiem projektiem, par projektu īstenošanu. Tā kā es domāju, jā, ka šī sadarbība turpināsies daudz gadus uz priekšu. Latvijas imidžs Vācijā ir ļoti labs, ļoti pozitīvs. Mūs uztver kā valsti, Latvija uztver kā valsti, kas pat viss spēja risināt visus problēmu jautājumus un pat spēja tikt galā ar tiem. Tā kā imidžs kopumā ir ļoti pozitīvs Vācijā. Bet teikt arī piebilst, ka ir ļoti labs iespējas pie Jēkabpili atbraucot šeit, jo šeit tiešām reāli, paskatoties uz pilsētu, te ir redzams, ka nu, lietas notiek, dažādi projekti tiek īstenot, infrastruktūras uzlabošana notiek, un tas ir ļoti labs iespējas, ļoti daudz dažādu aktivitāšu te notiek. Jēkabpils pašvaldība, domājot par attīstību, ir uzsākusi sadarbību arī ar Azerbaidžānas pilsētu Surahani, kas paredz sadarbību kultūras, izglītības un citos jautājumos. Es skatos ar tādu patiesu, tādu to cerīgu skatu šo sadarbības modeli, tāpēc, ka Azerbaidžāni ļoti grib sevi parādīt Eiropai. Un viņi ir mūsu izvēlējušies Latviju kā ārštata advokātu Eiropas Savienībā, lai mēs varētu stāstīt par viņiem taisnību, jo visādi jau Eiropā runā. Tā ir tauta ļoti interesanta, radoša, gudra, kas zin, ko, kur un šī tauta zin, ko viņi grib. Viņiem ir spēcīgs vadītājs, līderis. Notiek ārprātīgi milzīgi būvniecības darbi. Viņus jau vakar ieinteresē mūsu koku produkcijā, vakara biznesa, viņam arī bija tikšanās. Jā. Es domāju, ka tā lieta attīstīsies. Un esam atraduši draugus Azerbaidžānā. Nostiprinot sadarbību starp pašvaldībām, Jēkabpilī notiekošās Latvijas-Vācijas pašvaldības sadraudzības konferencē tika risināts arī nopietnas jautājums. Paaudžu solidaritāte jauniešu skatījumā, iespējas un izaicinājumi. Jau sesto gadu notiek Latvijas un Vācijas pašvaldības sadraudzības konference, un katru gadu šīs konferences ietvaros notiek arī atsevišķa jauniešu programma. Šoreiz konference norisinās Jēkabpilī, un ļoti netālu no Jēkabpils tā tad mums arī ir jauniešu programma, kurā ir pilnīgi citādāka dienas kārtība. Tās tēma gan ir pakārtota lielai konferencei, un tā ir 2012. Gads paaudžu solidaritātes gads. Par šo tēmu jaunieši aktīvi arī rīta daļu pavadīja
nodarbībās, arī pēcpusdienās būs nedaudz radošākas nodarbības, bet arī par šo te paaudžu solidaritātes tēmu, lai viņu izzinātu, lai apmainītos jaunieši ar savu pieredzi, lai iegūtu jaunas zināšanas un iespējams realizēt arī kādas jaunas aizgūtas idejas, jau aizbraucot uz savām mājām un savām pašvaldībām. Tas, ko mēs runājām, bija par paaudžu sadarbību un kā mēs katrs varam ietekmēt to un ka mums ir jāsarās, ka mēs paši ar kādreiz būsim veci un mums būs jāsadarbojas ar jauniešiem un jauniem ir jāsadarbojas ar veciem. Un kopā grupas dinamika, man liekas, ļoti laba. Šodien mēs sadarbojamies tādās kā darbnīcās, sadalījāmies divās grupās un darbojāmies par paaudžu sadraudzību. Šodien bija ļoti interesanti tas, ka mēs veidojām tā kā tiltu no divām pusēm, kas ir, bet viena puse bija jaunieši un viena puse bija vecākā paaudze un tādā veidā mēs tā kā sapratām problēmas, kādas rodas sadarbojoties. Manas galvenās atziņas šodien ir tādas, ka ir vairāk nepieciešams komunicēt ar vecākiem cilvēkiem, jo viņi tiešām viņi ir nodzīvojuši savu dzīvi un viņi zina, kā varbūt viņi padomi, ko mēs dažkārt jaunieši neklausamies, tiešām ir svarīgi, bet kurus mēs cenšamies neņemt vērā. Ne? These conferences are very important for young people because they get known something and we are from other nations, so we could travel with this, what we have learned in the world, and use it for make something better, because these experience we get here are very good. Šāda veida sadarbība ir nepieciešama. Plus ir tas, ka tā notiek katru gadu turpinās. Nav tā, ka notiek viens pasākums un viss izirst. Principā tie kontakti, viņi tiek nostiprināti katru gadu. Un tāpēc tas ir viens no galvenajiem priekšnosacījumiem, kāpēc tā sadarbība ir veiksmīga.